Re! Viss ēters ir te! 20 dienas tik daudz laika dots Rīgas domē, lai tā rastu risinājumu ieilgušajam haosam atkrituma apsaimniekošanas jomā. Pretējā gadījumā vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Juris Pūce sola rosināt galvaspilsētas domas atlaišanu. Rīgas mērs Oļegs Burovs gan ir pārliecināts, ka tik tālu nenonāks un turpinā net Bērtula. Es brīdinu Rīgas pašvaldību, ka ir iestājies pamats lēmumu pieņemšanai par pašvaldības domas atlaišanu. Tā šorīt medijiem pavēstīja vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Juris Pūce, norādot, ministrija šogad jau 7 reizes aizrādījusi Rīgas domē par pienākumu nepildīšanu. Viens no Pūces argumentiem par labu Rīgas domas atlaišanai – pašvaldības vadība vēl joprojām nav spējusi izstrādāt un apstiprināt ministrijai pieņemamu atkrituma apsaimniekošanas regulējumu jeb saistošos noteikumus. Tāpat vēl joprojām nav skaidrs, kurš galvaspilsētā izvedīs atkritumus pēc 11. Decembra, kad beigsies valdības izsludinātā ārkārtas situācija un līdz ar to esošajiem pakalpojumu sniedzējiem, ar kuriem noslēgtais līgums sen kā vairs nav spēkā, zudīs juridisks pamats atkritumus izvest arī turpmāk. Viņi ir aizņemti paši ar sevi, nevis ar rīdziniekiem. Un es neprognozēju, ka Rīgas pašvaldība var pieņemt izlēmīgus un ātras lēmumus šajā jautājumā, kas būtu nepieciešama. Tikmēr Rīgas mērs saka, jaunus saistošos noteikumus drīzumā pieņems, bet iepirkums par atkritumu izvešanu izsludināts jau vakar, vēl pēc vecajiem saistošajiem noteikumiem un konkurences padomes iepriekš paustajām bažām par tā nolikumu neesot pamata. Izsludinājis ar 3 zonām, pie tam uzvarētājs varētu būt tikai viena zona. Līdz ar to nu, tur konkurence saglabājas. Uzvarētājs tikai viena zona. Tikai viena zona, jā. Tātad, ja ir 3 zonas, tad vismaz 3 uzņēmumu. Nu, respektīvi tā sanāk. Rīgas mērs gan prognozē, ka iepirkuma process ilgs vairākus mēnešus, bet no 11. Decembra, kad beigsies ārkārtas situācija, līdz jaunu līgumu slēgšanai cer turpināt sadarbību ar esošajiem atkritumu izvedējiem. Uz kāda pamata tad tā sadarbība turpinātos uz līgumu pamata vai? Uz tā pamata, ka viņi veic sarunu procedūru un turpina līguma attiecības. Jūs lūksiet pagarināt ārkārtas situāciju? Nē, mēs nelūksim pagarināt ārkārtas situāciju valsti. Tad jūs esat pārliecināts, ka tas ir juridiski korekts veids? Mums, Mājokļu un vides departaments, tā stāv pilnu savu atbildību, ka tas ir viens no variantiem, kam mēs varam turpināt. Jūs līdz 11. Decembrim pagūsiet izpildīt visas tās prasības, kas no ministrijas tagad nāk? Es domāju, jā. Protams. Nedosiet viņiem pamatu rosināt domas atlaišanu? Par šo ne. Un par ko tad? Nu, nezinu. Man visu laiku sola, ka tūlīt jābūt vairāk ar cvēlošanu vai administrāciju. Aneta Bērtulingus, Graudiņš, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.